Re, viss ēters ir te! Kaut arī pandēmijas laiks kopumā nav atstājis lielu ietekmi uz bezdarba rādītājiem, ir kāda vecuma grupa, kur bezdarba līmenis kopš COVID-19 krīzes sākuma ir pieaudzis. Tie ir jaunieši, lielākoties vecumā līdz 30 gadiem. Jaunākajā digitālā satura projekta Būris sērijā, spriežot par jauniešu bezdarbu, eksperti secina, jauniešu darba iespējas un bezdarba problēma lielā mērā saistām ar iegūtās izglītības kvalitāti. Jo labāka izglītība jaunietim, jo mazāki bezdarba draudi un lielāka iespējama alga nākotnē. Lielāko kritumu nodarbināto skaitā pandēmijas ietekmē piedzīvojusi apkalpojošā sfēra – ēdināšana un izmitināšana. Nozares, kur bieži studiju laikā vai pēc tām, piepelnās jaunieši. Krīzes brīdī darba devējs izvērtē, kādus kadrus viņš patur un ko viņš varbūt laiž vaļā. Un, protams, tie, kas ir ar varbūt mazāku pieredzi, iespējams ar mazāku varbūt arī izglītības līmeni, tie, protams, ir tie, kurus tā sajūta ir, ka visdrīzāk var vēlāk aizstāt. Kad ir nepieciešami atkal šie darbinieki. Ekonomisti norāda, sakarības starp izglītības līmeni un nākotnes ienākumiem vairs nav jāpierāda. Tas ir fakts. Tāpēc ļoti ticams, pandēmijas laikā attālinātās un bieži mazāk kvalitatīvās mācības nenāks par labu šī brīža skolēniem un studentiem. Protams, ja gan skolotāji, gan izglītības sistēma kā tāda iesaistās, droši vien tur vēl var kaut ko glābt, bet nu, risks, protams, ir, ka nākotnes šīs darba iespējas, šīs ieņēmumu līmenis varētu būt traucēts un sliktāks nekā tiem, kas varbūt nav gājuši šai pandēmijas pieredzē cauri tieši izglītības posmā. Turklāt izglītības kvalitāte ir īpaši svarīga tieši ekonomikas krīzes apstākļos. Kad visi citi faktori, kas ietekmē ienākumus, ir tie paši, darba pieredze, nozare, profesija, reģions, vecums, dzīvums, viss cits ir tāds pats, ka iedzīvotājiem ar apsakojotību ir videi, par 48% maksāk ienākumi. Eiropā jauniešu nodarbinātībā vērojama tendence, ka darba devēji pieņem jauniešus neapmaksātās prakses vietās. Bieži vien tās ieilgst, un kaut gan jaunietim grūti izdzīvot bez algas, prakse tiek turpināta nākotnes ieguvumu vārdā. Te nav runa tikai par politiku, kas jāuzlabo, lai nodarbinātu lielāku jauniešu skaitu. Tā ir nepareiza kultūra. Doma, ka jauns cilvēks bez līguma var nodarbināt ilgāk, ka var tos turpināt nodarbināt praksēs, līdzīgos darbos, kas nav īsti darbs. Pret šo kultūru, kas jauniešos vieš neskaidrību, mums ir jācīnās. Tas ir svarīgi daudzās Eiropas valstīs un svarīgi, ka to darām izmantojot Eiropas projektus, piemēram, jauniešu garantijas programmu. Vidēji katrs kvalitatīvas izglītības gads pēc vidusskolas dod 9% naudas klāt nākotnes algai, tā izrēķinājuši ekonomisti. Programma jauniešu garantija ir aktīva arī Latvijā, un tā dod iespēju jauniešiem, kas nav turpinājuši mācības pēc vidusskolas, nestrādā vai kādu iemeslu dēļ pametuši studijas, bez maksas apgūt nodarbinātības tirgū vajadzīgas profesijas.